Es tev solīju pastāstīt, kāpēc lieldienās krāso olas. Nu tad tā, klausies. Lieldienās olas krāso, lai būtu jautrāk, lai būtu interesantāk, jo ar lieldienām iestājas pavasaris. Tātad atnāk jauna dzīvībiņa, un jauna dzīvībiņa tās ir arī krāsas. Zaļa krāsa parādās ziedos, parādās zālītē, parādās sarkana krāsiņa, parādās oranža krāsiņa, saulīte parādās dzeltena, tāpat kā es. Tātad cilvēki izdomāja, ka tas ir jauns posma, jauns dzīvības sākums un sāka krāsot olas dažādās krāsās, jo tas arī simbolizēja auglību. Un arī cilvēku bērns centās pirmo reizi šūpināt tieši lieldienās. Kāpēc mēs esam Skurstenī, Mantaļskurstenī? Jo agrāk tā bija pati siltākā vieta visā ēkā. Tātad mazulītis gultiņā guļ, jūs viņu pašūpinat un apskatāties, kā šūpājās augšā, lejā, uz vienu pusi, uz otru pusi, uz vienu pusi, uz otru pusi. Un tad, kad esat to izdarījuši, tad dodieties ārā un sekojiet zaķa pēdām.